Kronīšu kokapstrāde ir daudz strādājusi pie tā, lai jums pašiem būtu vieglāk uzstādīt sava dārza sapni, jo ietaupīta nauda ir nopelnīta nauda. Piemājas siltumnīcas uzstādīšana. Siltumnīcas komplektā ietilpst siltumnīcas karkas, arku sastiprināšanas dēļi, diagonāles, plēves līstes, skrūves karkasa un plēves montāžai un skrūju uzgaļi. Sāksim ar pamatu izbūvi. Ir vairāki pareizi veidi, kā vieglām koka būvēm izveidot pamatus. Kronīšu kokapstrāde piedāvā oriģinālu samērā lētu un ātru pamatu izveidi. Izvēlētajā vietā izmēra savas iegādātās siltumnīcas gabarīti. Video uzstādītā siltumnīcas gabarīti ir 3x4 metri. Nospraužu mietus. Obligāti izmēro diagonāles, kurām ir jāsakrīt. Uz nospraužtajiem mietiem atliekam pamatu augstumus. Minimālais pamatu augstums no augstnes ir 10 cm, maksimālais 20 līdz 25 cm. Savelkam auklas. Saliekot arku sastiprināšanas dēļus, no mieta līdz mietam iegūstam vietas, kur nepieciešams pamatu caurules. Zem katras arkas ir pamatu caurule. Jebkurā būvniecības preču veikalā ir iespēja iegādāties PVC kanalizācijas caureles, iesakam SN4 vai SN8. Caurule zemē jāiedzen minimums 35 cm. To iespējams izdarīt, tai virsū uzliekot dēlīti un sitot pa to ar veseri. Caurulē izzāģējam vietas tēraudu montāžas lentai, ar kuru ir iespējams piestiprināt koka arku pie caureles. Karkasa montāža. Nopērkot Kronīšu kokapstrādes siltumnīcas karkasu, tas ir izveidots tā, lai maksimāli viegli būtu iespējams to samontēt pašu spēkiem, bez īpašiem instrumentiem vai prasmēm. Arkas ir samontētas, galu arkās ir iemontētas durvis un vēdlodziņš. Uz arku sastiprināšanas dēļiem ir iemarķētas vietas, pie kurām ir jāpieskrūvē klāt katra arka. Šie paši dēļi ir divu veidu biezuma, proti divi gabali ir 40 mm biezi, 5 gabali ir 23 mm biezi. Biezākie paredzēti karkasa apakšējā daļā – vainagam. Diagonāles ir nepieciešamas, lai karkas neveidotu svārstības garenā virzienā. Plēves montāža. Pirmkārt, liela nozīme ir plēves izvēlei. Siltumnīcām plēve ir jāiegādājas specializētos dārzniecības veikalos, kā piemēram plēve.lv, vienības gatve 153. Pie mums reizē ar karkasu ir iespējams iegādāties UV5, vai UV10 sezonu plēvi, nepieciešamajā daudzumā. Otrakārt, ļoti svarīgi ir laikapstākļi plēves montāžai. Mūsu rekomendējamie laikapstākļi ir vismaz plus 15 grādi pēc Celsija. Vēlams saulains laiks. Montējot plēvi, noteikti to nevar darīt vēsā laikā. Rezultātā vasarā sasniedzot plus 20 grādus un vairāk, plēve paliks vaļīga, jo vēsumā tā sarojas un siltumā izplešas. Profesionāli uzstādot siltumnīcas, uzklātu plēvi sildam no iekšpuses ar gāzes sildītājiem. Tai izsilstot ir iespēja to nostiept, lai forma nemainās kā bargā ziemā, tā vasaras tveicē. Secīgi pārējie montāžas soļi ir parādīti video.
kas stiepjas no karkasa vainaga līdz augsnei, obligāti ir jāapber ar zemi vai jārok zemē. Tā palīdz noturēt siltumu tajā, kā arī palīdz pamatiem to noturēt pie zemes. Svarīga arī ir vēdināšana, kā sezonā, tā nesezonas laikā. To ir vēlams vēdināt arī ļoti agrā pavasarī un vēlā rudenī, lai lieki neveidojas mitrums. Mēs nerekomendējam krāsot ekoloģiskas koka karkasa siltumnīcas ar ķīmiskām vielām. Tas krasi nepaildzinās kalpošanas laiku.